Elektriskais skūteris jau ir salikt uz ielām. Mm. Ar elektriski... Ar, manuprāt, man ir ļoti, ļoti dalītas jūtas par elektriskajiem skūteriem, jo, manuprāt, tas ir viens no vislabākajiem pārvietošanās veidiem, kāds ir. Bet? Tas ir viens no visbīstamākajiem veidiem, kurš ir. Man liekas, nav neviens cits transporta līdzeklis, ar ko tik viegli, bet... neskaitot motociklu, ar kuru var nosisties. Kā elektriskais skūteris. Ir tas tur, kur mēs tas viens ritenis pa vidu vispār, jo kāds stāv, tas hoverboards vai kā mums sauc. Jā, es redzēju viens žeks, kas brauc, bet vienkārši stāv uz vienu tādu ratu, viņš bija pilnās, viņš ir hokejista, varu jās, vienkārši brauc ar visu pilno ķiveri. Bet par to skūteri, kāpēc ir tā? Jo, iedomājies, viņi ir super ātri. Viņus nu, kāds 30-35, ne? Jā, un problēma tajā, ka tu ar to sūdu kaut kur ieskrien bedrē. Bardjūra. Vai bardjūrā. Tu lido ar seju pa priekšu, tu nepaspēji rokas pielikt. Tu lido ar tu... supermenu. Jā, vienkārši līdaciņā asfaltā. Un nereāli bīstam. Tāpēc arī man ir dalīts jūtas, ka tie skūteri ir atkal uz ielām. Pusāds, ka es varu atkal braukt ar viņiem. Man ļoti patīk braukt ar viņiem. Mīnus ir tāds, ka daudz cilvēku, kas nesaprot, nu, nejūtās tik atbildīgi, arī sāk braukt viņiem pagājuši, kad tur cilvēkos skrēja iekšā, vienkārši cilvēks iet, kaut kādu čiks gāja pielu, un viņam mugurā tāds sūs pilnā ātrumā ies, viņa tur salauza savu galvas klausu. Labi štēl, bet nu man viņi patīk, man patīk skūteri, kamēr es viņiem braucu, bet kāds cits brauc, tad liekas tagā nepatīk, jā, tagā liekas uzskrēt siršu vai kaut kas tāds. Tas ir tās dalītās jūs, par ko es saku, bet es nezinu, ja tā godīgi, es saku, ka pilsētā tas ir otrais labākais transporta līdzeklis. Kas ir pirmais? Kaut kāds motorollers vai elektriskais ritenis visticamākais.